Delfi TV ar Jāni Domburu. Problēma nav tajā, ka mums ir nesaskaņa, bet problēma ir tajā, ka mums ir saskaņa. Jo? Nu, tas droši vien ir garāks stāsts, bet mēs ļoti labi zinām, ka saskaņā ir līgums ar vienoto Krieviju. Mēs ļoti labi zinām, ka saskaņas vadītājs Rīgas mēra amata kandidāts Ušako kungs regulāri piedalās 9. maija pasākumos. Ar lielu intensitāti šajos pasākumos piedalās un izmanto rīdzinieku, visu rīdzinieku naudu, arī tie, kas ir cietuši no okupācijas varas. Mēs ļoti labi zinām, kādus pasākumus rīko Urbanoviča kungs kā viens no partijas vadītājiem. Mēs ļoti labi zinām, kāda bija saskaņas reakcija par notikumiem Krimā, konkrēti Krimas okupāciju, un mēs ļoti labi zinām, ka saskaņa joprojām neatzīst okupāciju. To sarakstu varētu uzskaitīt.